O, labvakar! Labvakar! Dažas pazīstamas sejas un citi ogrēnieši ieradušies. Sveicināti Ogres kultūras namā. Otro mēnesi esmu šeit direktora vietnieks. Man prieks stādīt priekšā mūsu pavasara svētkus, ziedu svētki, narcises, tulpes, dzejnieki, mūziķi. Tādi ļoti patīkams pasākums, tradicionāli jau 4. gadu, bet šogad īpašs. Pirmkārt, tāpēc, ka es esmu savā amatā, tagad otrkārt, tāpēc, ka bez jaunajiem dzejniekiem, kuri katru gadu mūsu talanti šeit, mūsu talantu kalvē uzstājas, ir ieradušies savus dzeju nolasīt arī daži Saeimas deputāti. Un kā pirmo no šiem es gribētu aicināt Zaļo un Zemnieku savienības frakcijas deputātu Viktoru Šķerbatiku. Lūdzu, Viktor. Labdien, Ogre. Labdien, pasākumu vadītājs. Varēja tev, kā saka, necensties tik daudz mani te par to frakciju, jo te es esmu vienkārši, šodien es esmu atnācis pie jums kā vienkārši cilvēks, un man ir dzejolis, arī vienkārši dzejolis par dzīvi. Dzejolis saucas Pēdod. Lūdzu. Pēdod māt, ka nepaēdu. Pēdod treneru, ka nepacelu. Pēdod Latvijā, ka nevinnēju. Pēdod man, Viktoram. Paldies. Paldies, tas bija Viktors Šķerbatiks. Izrādās ļoti sirsnīgs cilvēks, arī dzejnieks, ne tikai sportists un deputāts. Ļoti patīkam. Tā. Kurš tur, kas otrajā rindā? Kuršu? Klausamies dzeju, te ir dzeja. Kuršu? Pēc tam jautājumus Viktoram uzdosim pēc neilga brītiņa. Un kā otrais nāk tātad koalīcijas partneris Viktoram arī tas būs Ainars. No Latvijas pirmās partijas Ainars Šlesers. Lūdzu, Ainar, nāciet. Labdien, Ogre! Labdien! Es pirmais gribēju pateikt tikai dažas lietas. Ogre jau sen ir kā Rīgas guļam rajons. To es esmu dzirdējis jau no vairākiem cilvēkiem, un es nedomāju, ka ogrēniešiem tas patīk. Kad es būšu Rīgas mērs, kas tuvītās arī notiksies, es domāju, ka Ogre ir jāpievieno Rīgai kā ekonomiskā zona un arī kā Latvijas geogrāfiskā zona. Un jāpaņem arī Ikšķila ar visu lauku teritoriju. Kādi tur ir īpašumi, kāda infrastruktūra, tas viss kopēji un Salaspils un Rumbulas gals, jā. Kopā tas veido plašu ekonomisku zonu. Labi, aizrunājos. Dzejolis, mans paša dzejolis. Es tikai gribu pateikt to, ka valstī daudz ir jāštuko. Ir jāsavelk kā dažreiz jostas un jāsataisa tās līdz ostas. Man draugu ir daudz, bet ienaidniece viena. Tā Sudraba. Un laikraksts Diena. Paldies, Ogre, paldies. Paldies, Ainar. Paldies Aināram. Paldies Švaisara kungam. Jā. Pārsteidz man šie talanti. Pārsteidz, ka tik talantīgi ir dzejnieki mūsu deputātu vidū. Un jau pati nāk. Švaisara kungs, palieciet vēl jūs arī. Jau tepat arī jaunā laika frakcijas pārstāve. Aktrise Ausma Kantāne. Labdien visiem! Labdien! Forši, izremontēts, forši, jaunā kultūras namā patīkam vienmēr uzstāties, forši, Es gribēju tādu humorīgāku dzejoli, bet nav par nakti humorīgi tādu nolasīt. Pati sadomāju arī, patīkam. Stibatu, stabatu, čurps, caur krūmiem, vien adatu turps. Zaniņi, baniņi, zvaniņi skan. Tas lācītis ciemos nāk man. Stibatu, stabatu, rubatu, rabatu, dariņi, mariņi, zvaniņi skan. Zariņi krakst, lācītis nāk. Tas mans zemapziņas prāts, tas lācītis zemapziņā man.
Kāpēc neskan aplausi? Tā bija Ausma Kantāne, aktrise. Nu labi, tiekamies tieši pēc gada atkal ar šiem pašiem dejoļiem, un mazajā zālītē tūlīt sāks mūsu 5-klasnieki, 6-klasnieki un daži vidusskolēni, kuri piedalījās konkursā Zvirbulis 2009. Tur būs interesanti. Nāciet, arī tur būs interesanti.